Pauls Stradiņa Medicīnas vēstures muzejā vēl tikai šonadēļ apskatām tematiski visai draiska izstādi, kas saucas Tur, kur ķeizars kājām iet. Toaletēm ir ļoti gara, interesanta vēsture. Cilvēki šo te problēmu ir centušies atrisināt dažādos veidos. Nu, šeit es mums redzams Rīgas toalets krēsls, klozeta krēsls no Rīgas pils, kāds viņš esot izskatījies. Un galu galā cilvēki vienmēr ir domājuši par to, kā nu šo procesu visu padarīt ērtāku, labāku. Arī interesants ir stāsts par toalets papīra vēsturi. Jāsaka, viss ir izmēģināts šim nolūkam. Un, protams, jaunākajai paaudzei lielu brīnumu rada tas, netiks pagātnē šim nolūkam ir izmantots avīžu papīrs, kas gan tiesa bija nedaudz savādāks. Viņš bija krietni tāds mitrumu uzsūcošāks nekā tas mūsdienu avīžu papīrs. Toalets papīrs, jāsaka, ir pirmo reizi radies senajā Ķīnā, kur Ķīnas imperatoriem tikuši esot no zīda papīra veidoti speciāli ar ģerboņiem rotāti toaletes papīriši. Tiesa gan visai maz izmēra, 8x8 cm. Nu, mūsdienu cilvēkam tas tā liktos par maz, bet nu, toties smalka lieta. Francijas karaļiem savukārt tika austas mežģīņu speciālas salvetes, kuras, protams, nu, cik bija smalka lieta, tik arī kāds viņas mazgāja, lai varētu atkārtot lietot. Nu, un šajā izstādē var redzēt, kā ir mainījusies šo te klozetu krēslu forma, kāda ir bijuši naktspodi, cik krāšņi, cik skaisti, ar ziediem rotātī, gan klasicismu stilā, bērnu naktspodiņi īpaša sadaļa, un, protams, arī slimnieku kopšanas piedarumi, tā saucamie šīberi un pīles. Tad, kad cilvēks pats nevar aiziet uz toaleti, nu, tad gulošam cilvēkam kādā veidā var viņš nokārtoties. Nu, un ļoti interesants eksperiments. Protams, ir zemūdens klozeta pots no Gundara Pleša kolekcijas. Nu, un dabiski aktuāls jautājums par tīrību. Nu, un ja tā tīrība netiek ievērota, tad, diemžēl, tajā toalets podā dzīvo daudz dažādu sīku organismu, kuri, diemžēl, var sagādāt cilvēkam dzīvē lielas nepatikšanas. Un tāpēc pēc šīs izstādes apmeklējuma, pats galvenais ir saprast, ka ir jāmazgā rokas pēc tam, ka cilvēks ir apmeklējis toaleti. Un tas ir pats galvenais, ko mēs gribētu panākt ar šo izstādi. Tuvojoties izstādes slēgšanai, muzejā arī notika pasākums, kurā omulības klubiņa dalībnieki, rakstnieki Ēriks Hanbergs un Jānis Ķuzuls, stāstīja reāls gadījums no dzīves, kas saistīta ar izstādes tēmu. Bet pavisam nesen bija viens gadījums saistīts ar mūsu šodienas tēmu. Mēs ar Ēriku Hanbergu braucām uz Liepāju. Un saldus apveceļā ir tāds forša āzīte, kur ir veikals, kafēnīca, benzīntanks un arī sabiedriskā tomā. Un mēs ar Ēriku ejam priekšā un stāv divi kungi, kurš viens no viņiem izrādās ir vadītājs visam tam kompleksam. Un Ēriks iet pie kases, lai samaksātu to naudiņu, un tas kungs viņu aptura, saka, Kanver kungs, jums nekas nav jāmaksā. Lūdzu. Jā, tā bija. Ēriks saka, bet ziniet, man līdzi kolēģis. Jums, Hamberkungs, kaut vai viss ir rakstnieku savienība. Jā, tā bija paties. Mēs iegājām iekšā, un tad, kad nācām laukā, viņi tur vēl stāvēja, un mēs tā, nu, tā delikāta lieta, mēs tā paldies, tā pasakam tā kurs, bet viņš pa visu to placi mūs teica pretī. Veseli čurājuši, kungi. Jā.